Sveiki visiem! Atrodos Zilā kalna ciemā. Tātad šeit pie ceļa, kas nāk no Valmieras puses. Tāds interesants objekts – Zilā kalna ūdens tornis, kurā ir atvērta interesanta ekspozīcija. Atvērta tādā nosacītā nozīmē, jo industriālais mantojums turismam. Šodien ir slēgts. Nav arī nekādas informācijas, kam varētu pazvanīt. Iekšā mēs redzam, ir kaut kādi interesanti. Kaut kas interesants, vienvārds sakot. Cik es redzēju fotogrāfijās, reku iekšā ir. Kaut ko var redzēt, ir Zilā kalna makets telpiskais. Ir ūdens torņa makets. Rekur. Nekas cits neatliek. Mūsu informācija jābrauc meklēt uz Skocēnu. Domi vēlāk. Bet tagad mans ceļš vedīs no nestandarta puses uz mūsu diženo kalnu, svētvietu, Zilo kalnu, kas atrodas tur brikšņos. Bet šodien mans mērķis ir atzīmēt koordinātas dažādiem interesantiem objektiem, kas ir izkaisīti ap Zilo kalnu. Ko man savu laiku parādīja, jau mitoloģiskais tāls, var teikt, Zilā kalna Anatolijas. Nu ko? Latvijas valsts meži aicina. Dodamies dabā. Ejot iekšā mežā pat aciņu no ūdens torņa puses, mēs atduramies pret nelielu pļaviņu, kurā ir redzami kaut kādi vingrošanas stieņi. Un no šīs pļaviņas mēs griežam iekšā pa labi pat aciņu, kas ved. Viņa tā ved apkārt Zilajam kalnam. Šeit mēs redzam kaut kādas interesantas bedres, nezinu, tas ir cilvēki rakuši kaut kādas smilts, ja tas tomēr ir tādas kara rētas palikušas. Tātad, neku te ir, šeit ir tāda lielāka, varbūt vienkārši dzīvnieku guļ, es jau tāds nespeciālists, bet šādu bedru te ir diezgan daudz. Nekur. Nu ko. Dodamies tālāk pat aciņu. Esmu ticis Zilā kalna pakājē. Te ir tāds aciņu rustojums. Ir mājas netālu. Atnācu es no turienes. Tā. Kaut kāds interesants akmenis. Gozējās ceļa malā. Tur tā ciņa dodās augšupu. Mēģinu tagad restaurēt maršrutu pēc atmiņas. Vēl kaut kāds akmens saknes. Iespējams, ka vajadzēja turpināt lejā ceļu pat aciņu, bet es droši vien nogriezīšos šeit. Tad redz, ka ir iestaigāts kaut kas. Kritalas. Šodien tāds pateicīgs laiks šo vietu apsteigāt,
var redzēt. Vasarā šitie ir zaļi brikšņi. Nu, gan jau es tikšu uz zināmo ceļu laukā. Tāpat jau būs viens ceļš. Tāds ceļš. Viņš apjož zilo kalnu, kurš šlēpjas tur kaut kur brikšņos. Šeit Anatolijs kaut kad kaut ko runāja. Te laikam tas purvs sanāk, ka te zibens sperot. Kaut kāds būdels redz caur krūmiem. Paiesimies uz priekšu. Nu, mūsu iedzīvotāja tradīcija rezerves daļas atstāja krūmos. Tā tur ir kaut kas interesants. Man tikai izlikās. Sūnains apaudzis izskatās pēc ierakuma. Jā, teorētiski. Tas varētu būt ierakums. Dodamies tālāk. Tas, ko es meklēju, es mēģinu atrast pāris milzīgus akmeņus, kurus savulaik Anatolijs ierādīja. Nu, tur ir visādi interesanti stāsti par tiem akmeņiem. Interesanti stīga mežā aiziet. Un, kā saka, lāzerskenēšanas datu gaidās. Es jau gribētu laikus sagatavoties un piefiksēt šo interesantu akmeņu atrašanās vietas. Ūdens. Šitas laikam nav tas purvs. Iespējams, ka tur tālāk. Jā, tie izskatās pēc ierakumiem. Principā viņi šeit viens gals iznāk laukā. Reku. Tā, viņš te turpinās gar ceļa malu. Reku. Tāds rakums aiziet. Aiziet. Reku. Nu, meklēsim tālāk. Mitago meš.
cilvēki laikam. Vai nu kāds te ir gulējis, vai nu kāds te kaut ko ir grābis savām saimnieciskām vajadzībām. Tur jau ir tā ieskatās redz, ka zemes virsma iet augstāk. Tur kokos slēpjas zilais kalns. Sāk nedaudz lietus rasināt, bet tas jau mūs nebaida. Tāds skaists koks visam pa vidu. Fantastika. Ar zilo kalnu esmu pazīstams diezgan sen, par cik pats nāk no Valmieras puses. Kādreiz bieži braukāju ar divriteni uz šejieni. Valmieras un augšā kalnā. Tā mēs te sadraudzējāmies ar to kalnu. Nekādas paranormālas parādības es neesmu redzējis. Acīm redzot, man nav vajadzīgo spēju un neesmu pietiekoši garīgi attīstīts. Nu? Katram savs liktenis. Man patīk maisīties pa mežiem, visu apskatīt tūplānā, mēģināt saprast, kas un kā, un uzdot jautājumus, kas dažiem liekas varbūt riebīgi, nepieņemami. Bet kā tur tā vēstītā sanā gudrība? Atbilde vecīt ir gatava. Bet vai gatavs ir tavs jautājums? Tāpēc es ļoti skeptiski attiecos pret cilvēkiem, kur nevēlas atbildēt. Atbildēt var nevēlēties. Tās ir katra tiesības. Bet ja tu sāc dusmoties par to, ka otrs cilvēks vienkārši uzdod jautājumus. Nu? Ko lai saka? Mums nav nekādu tiesību otram liekt izzināt, nonākt pašam pie savām atbildēm. Izskatās, ka es esmu šodien iebridis neceļos. Tā, nē, tas bija mānīgi. Tā, rekur pirmais. Es gan nepateikšu tagad, kā viņi nosauc Anatolijas toreiz. Man pašam ir sajūta, ka es vienam esmu aizgājis garām jau. Tā. Tā, re, kur ir. Akmens. Kāds ir mēģinājis kaut ko tīrīt. Varbūt, ka tas ir bedrīšu akmens. Nē, esmu speciālists. To lai klasificē tie, kas kaut ko no tā saprot. Lūk. Labi. Uz brīdi atslēdzos paņemšu koordinātes. Tā, esmu atpakaļ piefiksēju atrašanās vietu. Dodamies tālāk. Esam atpakaļ uz ceļa. Nu ko, mēģināsim iet, mēģināsim meklēt. Tā, reku otrs draudziņš.
slēpjas. Teiksim tā, mana paša attieksme pret tādu lietu kā pokaiņi. Pieņemsim, ja salīdzinam dažādu akmeņu ziņā. Kā lai pasaku, man ir bišķi kritiska. Kritiska tai ziņā, ka vairāk pētnieciska. Es gribu saprast, kas tas tāds ir. Vai tas vispār kaut kas ir. Tā. Ar otru roku mēģināšu nofotografēt. Piefiksējis koordinātas. Ok. Atgriežoties pie pokaiņiem. Atceros pirmos rakstus 90. Gadu sākumā, kad avīzē sāka parādīties. Tad mākslinieca Postažas kundze, biedrība Baltais aplis, Rasma Rozīte, Ivars Vīks, Džims Hurtaks un kādi tik vēl uzvārdi nefigurēja saistībā ar pokaiņu fenomenu. Ir satikti arī dažādi cilvēki. Vieniem tur gļuki rādās. Protams, viens tevi paniekojies. Akmeni iestampājis. Vieniem gļuki rādās. Vīzijas un balsis. Viss kaut kas tam līdzīgs. Citi atkal saka, ka viņiem ir informācija, ka tur nekā nav, ka radi tur dzīvojuši blakus un viss fenomens sācies pēc atmodas laikos. O, te ir kaut kas bijis interesants. Neko akmens rēgojās. Atkritumi. Dīvāni un dīvāni. Tāds pamatīgs rakums krūmos. Nu, lūk. Teiksim, saistībā ar Rasmu Rozīti. Neesmu nekad ar viņu ticies, neesmu runājis, nepazīstu. Ieinteresēja tā leģenda, ka viņa it kā emigrācijas latvietrina ciemojusies Indijā. Nobildēšu to te akmeni. Ciemojusies Indijā un tāds mitoloģisks stāvs, pa kuru var atrast daudz informācijas. Šrī Babačīs ir bijis viņas skolotājs, aicinājis viņu pie sevis parādoties sapnī. Beigās viņš laikam it kā sūtījis Rasmu Rozīti. Modināt Latvijas svētvietas, senvietas. Nu, tāpēc viņas vārds arī parādījās pokaiņu sakarā. Tā, ejam tālāk. Teiksim, tā, man pašam radās tāds loģisks jautājums, noskatoties 90. Gados Latvijas televīzijas 7. Kanālā. Raidījuma ciklu neparastās lietas, viena no sērijām bija veltīta pokaiņiem. Šo video var atrast arī YouTube'ā, labā kvalitātē. Un Rasmu Rozīti stāstīja par kādu interesantu piedzīvojumu par lēkājošu akmeni, ko viņi sauc par akmens galvu, kas esot dzīva. Jo, nu, viņai esot pamatotas aizdomas, ka viņa esot
tā akmens galva lēkā es viņai pat dzīvokli, bet tā fotografējam. Bet iespējams daudziem galvā pat neradās jautājums. Man viņš radās. Kādā sakarā cienītā te ir uz ceļa. Tie visticamāk ir uz ceļa likti savu laiku, lai nostiprinātu. Tas ir tāds mans viedoklis. Reku ir milzīgs akmens. Kādā sakarā cienītā kundze no vietas, ko pati uzskata par svētvietu, stiepja mājās akmeņus. Tas tāds, es atvainojos, biški necieņa pret vietu. Ir vai nav tā senvieta. Bet aizstiepjot kaut ko prom, pirmām kārtām degradē to visu, otrām kārtām kaut ko no šīs te senvietu daļas. Jau uz mirkli pieņemam, ka tā ir svētvieta, pieņemsim. Kaut ko tu paņem tikai sev. Tas nav pareizi, manuprāt. Gaļ jau, ka ir cilvēki, kas domā savādāk, ka vajag stiept visu prom no senvietām, tad tev mājās būs prieks un laime. Un. Jā, man liekas, ka šitā ir tā taka, no kuras mēs savu laiku nācām lejā ar Anatoliju. Jā, lielu akmeni es palaidu garām šodien. Iešu atpakaļ, mēģināšu izķert. Te ir tāds guļošais sargs. Zilais kalns ir tur krūmos. Un šis ir šeit. Tā, nobildē. Kas vēl ir ļoti interesanti. Manuprāt, šis te senvietu, svētvietu pētniecības jaunatklājumu process nebūtu nav nosaucams par noslēgtu. Ar to es domāju, ka teiksim, cilvēkiem, kurus es saucu par ezotēriķiem, nav tiesības 100% saukt šo vietu Pokaiņas konkrēti. Par svētvietu, kamēr viņi nav paši atbildējuši uz daudziem būtiskiem jautājumiem. Piemēram, nu, es esmu pats bijis vairākas reizes uz dažādās ekskursijās Pokaiņos. Tad vienmēr interesanti cilvēki runā par kaut kādām enerģijām, par kaut kādiem pētījumiem. Par zinātniecēm, kas ar tam līdzīgiem visādiem aparātiem tur esot staigājušas. Kā arī zinātniski tas ir pierādīt. Problēma ir tā, ka šos pētījumus es tā arī neesmu spējis atrast. Vienīgais tāds apraksts par kaut kādiem pētījumiem, ko var atrast, un atgriežoties mājās, es viņu mēģināšu vēlreiz dabūt ciet. Bija tā tad Latvijas ufologu mājaslapā aprakstītais brauciens uz Pokaiņiem, kur viņi tur augsnes par augus ņēma un pētīja, un ar dažādiem mērinstrumentiem viss kaut kādas tur svārstības mērīja. Tur tie aparāti viss bija nosaukti. Es neteikšu, ka man tur tā pārliecināja baigi. Katrā ziņā cilvēki brauc un to visu pētīja, un to es esmu lasījis ar savām acīm. Redzējis savām acīm šo te pētījumu. Un, kas nav maz svarīgi, vai mēs piekrītam vai nepiekrītam pētījumam, tas ir zināms tāds atspērienu punkts.
uz kuru mēs varam balstīt tālākos pētījumus un apgāst šo pētījumu vai padziļināt. Pateikt, ka tie čaļi bija lohi, jo viņi galīgi greizi visu samērījuši, ka tas neatbilst. Bet likt savus faktus pretī. Ok, protams, mūsu rīcībā var nebūt attiecīgas aparatūras, kas ļauj kaut kādas smalkas lietas reģistrēt. Bet šīs aparatūras neesamības fakts un kaut kāda sava reliģioza pārliecība nedrīkst būt par pamatu otru cilvēku uzskatīt par neattīstītu tumsoni. Nu, jo manuprāt, tas šausmīgi spēlē uz pašu ezotēriķi ego, ka es taču esmu pārāks. Ja es te kaut ko jūtu, kaut ko redzu, un tas ir pirmais ceļš, ne tai gaišākajā virzienā, kad tu sāc sevi uzskatīt gaišāku, smukāku, labāku, esam nekā apkārtējie. Un tad sākās visādas mesiānisma apziņas, ka es te tagad visiem modinu trešās acis vaļā, un man ir kaut kāda īpaša šitā te misija to darīt. Jā. Sabildēsim vēlreiz. Es jau tā aizmuldējos pats, ka es pats nejūtu automātiskas lietas, ko daru. Tā. Vēl ir kāds paradoks. Nu jau gadus divus es nodarbojos ar interneta vietnes uzturēšanu, kas veltīt Latvijas pilskalniem. Informācijas vākšanā, modeļu veidošana un visādas tam līdzīgas lietas. Un kad es tikko uzsāku šo iniciatīvu, viena no Latvijas dievturēm Facebookā man uzrakstīja: "Urā! Beidzot kāds to dara. Cerams, ka jūs beidzot būsiet tas, kas šo informāciju publicēs, bet nenobāzīs kaut kur." Nu, es to arī daru. Tad ir pagājuši 2 gadi. Šī sieviete man nav palīdzējusi absolūti neko. Un es viņai pirms kaut kādiem pāris mēnešiem uzrakstīju, lai viņa man atsūta vienam pilskalnam pierīgā precīzākas koordinātas. Pēkšņi viņa uz manām aktivitātēm skatās ļoti atturīgi. Izsaka frāzes, kas liecina, ka šo informāciju nevajadzētu publicēt. Un tam līdzīgi. Lūk, šī tā cilvēka nenoteiktība, vēlme saglabāt kaut kādu savu īpašo statusu, mani arī atbiedē no šī tipa sādām organizācijām, mācībām un tam līdzīgi. Nē, jo es uz tādiem pasākumiem, tāpēc, ka mans templis ir šeit, mežā. Nevis dziedot ap uguns, kur iestudētas frāzes, tas man atgādina kristietismu. Nedod Dievs, tu prievīti netā sasiesi. Man interesē iekšējā brīvība. Nevis tāda ritualizēta. Tā, nu tagad es dodos jau zilākā un virsotnes virzienā un izskatās, ka pagaidām slēgšu ārā kameru. No kalna virsotnes, galām garām ķemertiņam, ledtāciņa, uz kuru nav norāžu. Jā,
viens draudziņš guļ. Te guļ viens neliels draudziņš. Tālumā. Aha. Tāds stipri lielāks draudziņš. Tā norentējamies, re, kur ir zilā kalna virsotne ar torni. Un tad pat atciņu. Atnākam uz šejieni. Daudz šo vietu nezin. Skaistulis. Skaistulis. Tur ir ceļš, pa kuru parasti turisti nāk uz zilā kalnu virsotni. Tā, nu ko? Es savukārt dodos atkal iekšā brikšņos un man ir jāmēģina atrast vēl pāris milzīgi akmeņi. Viens bija kaut kāds sieviešu akmens. Ja tas bija tas pats, viņa jau tagad jūk galvā. Un tad ir tāds, tas Anatolijs tādu interesantu runu izteica. Ka klīstot runas, ka zem vienu no tiem akmeņiem sākoties pazemes eja. Uz piramīdu, kas esot slēpta zem zilā kalna. Bet kas man Anatolijas stāstos vienmēr ir paticis, viņš nekad nesaka, ka tā ir. Viņš cilvēkam dod pašam iespēju izvēlēties. Ticēt, neticēt, meklēt tālāk, pamest. Viņš man nav nekāds guru un es viņu arī pa guru neuzskatu. Viņu uzskatu pa brīvu garu. Es jūtu daudz tāda, ko mēs nejūtam, par ko mēs ikdienā smējamies. Viņš varbūt nav izglītots klasiskajā nozīmē, bet viņš ir stipri izglītotāks kādā citādā nozīmē. Nozīmē, kurai diplomus nevajag. Ja tu sāc kolekcionēt diplomus, cik čakras tev atvērušās, tad tas mans viedoklis tāds, ka tu pat tad vēl neesi ceļa sākumā. Izpētis ceļa sākumā. Labi, pagaidām atslēdzos.